mīlestība, laimīga un nelaimīga, mīlestība, kurai sako neusticība un nodevība, mīlestība, kur iznīcina ģimenes dzīves ikdiena, mīlestība, kas izdziedē cilvēka dvēseli un kļūst par vienīgo un īsto esības jēgu. 9. decembrī Ventspils jūras vārtos Rīgas Krievu teātra viesizrāde Mīlēt pēc Viktorijas Tokarevas lugas Allas Sigālavas iestudējumā. Izrādes mecenāts Borisa un Ināras Tetereu fonds. Šis ir gaisa suns, dēvēts par Airdogu. Un šis ir Armands Alps, Airdog treneris. Un šis būs stāsts, kā Latvijā to pasaulē pirmais multirotors, pateicoties tādiem dulējiem kā Armands. Protams, viņš nav viens. Lūk, šī ir Helico Aerospace Industries komanda, kas nodarbojas ar bezpilotu lidaparātu tehnoloģiju attīstīšanu. Tur jau jāpilnēm. Bet, lai stāstītu par Armandu, sāksim ar to, ka viņa sirdslieta ir ekstrēmie sporta veidi. Es nodarbojos principā gan arī ar visiem dēļ sporta veidiem. Sāku ar snowboardu, skateboardu, vēlāk wakeboardu, kiteboardu, surfu arī es mēģinājis. Un, nu jā, principā visi dēļ sporta veidi tie arī. Bet tie tomēr ir ļoti individuāli sporta veidi. Tu un tavs dēļas, tu un tava vienalga būra, ja? Nu, tāds es vienkārši esmu. Ir komandas spēlētāji un tad ir individuālie spēlētāji, ja. To jau nevar pateikt, kurš ir vairāk, kurš mazāk. Man jau liekas, individuālie ir mazāk, jo komandas sporta veidi ir daudz izplatītāk un visi spēlē futbolu vai basketbolu. Bet, lai atbildētu šādu jautājumu, to es varbūt varētu atbildēt tikai tad, kad es būšu uz nāves gultas un atskatīšos atpakaļ uz visu dzīvi. Un es varēšu salikt visus tos punktiņus, tā kā connected dots. Bet tu jau šobrīd atceries to dienu, kad tev bija pirmais dēls, vai kad tu viņu ļoti gribēji un dīci uz Ziemassvētkiem, bet mamma teica, nē, tagad ies dejot, jā? Tas bija teicis, nu es braucu ar slēpēm, un viņš teica, kāpēc tu gribi vārtīties pa zemi ar slapi dibeni, jā? Pasies smuks slēpes, uzliec novelc, nevis tur sēdi un taisi cietos stiprinājums. Vecs ar sastietām. Jā, bet nu, varbūt tās asās izjūtas ir tās, kas man pietrūks slēpēs, jo tajā laikā nebija freestyle slēpes, kas ir šobrīd nu, ar abiem galiem uzlocītas. Man patika tā sajūta, kad es varēju atrauties no zemes. Visiem man patīk lidot. Un ne tikai lidojuma sajūta ir tas, ko Armands cenšas notvert. Viņš šo mirkli cenšas iemūžināt video. No, ko teiks režisors? Es režisors. Airdog treneris. Palaist uz leju. Kāda viņam ir tie video? Armands ir zvērsts, vienkārši zvērsts. Viņam ir ļoti laba stila izjūta, viņš saprot, kāds būtu labākais rakurs, ļoti labs kontakts ar sportistiem un arī kopumā komanda labi uztur. Tā kā ir gan komanda jūtas labi, video ir smugs, atlietas ir priecīgs, tā kā es teiktu, super, lieliski. Bet es jau neesmu viens. Man ir kolēģis Mārtiņš un montētājs Edžus, mēs esam tāda mazā komandiņa iekšu lielās Airdog komandas. Mazā studija, video studija. Mazā studija, jā, tieši tā mums ir monitori, viss notiekās. Es piekrītu tam, jā, kad daudz jauniešu vispār neskatās televizoru. Viņi skatās tikai savajā telefonā un skrullē uz augšu uz leju. Un ka tā īstenībā arī ir tas mēdijs, kas nomainīs varbūt parasto televīziju. Un šie te klipi, kur tu redzi, kad kāds kaut kur uzkāps kalnā, kaut ko izdarīs, viņi cilvēkiem patīk viņus skatīties un arī brendi viņus izmanto, lai varētu sevi reklamēt. Un te stāsts nav pilnīgs, un neatgriežamies pie gaisa suņi tēmas. Airdog interesē visus un vienmēr, tik līdz kāds to ierauga. Kad mēs kaut ko daram, mēs daram un cilvēkiem vienmēr ir interese, visi grib uzzināt, kas tāds ir, bet bieži vien mēs esam nu, kaut kādā ierobežotā laikā vai apstākļos, un mēs tā kā, nu jā, tas ir Airdogs, ja viņš lido tik, viņam ir augstums tāds un blablabla.
un tad vieglāk būtu uzrakstīt uz muguras to, re, kur ir. Es darīšu, kas man jādara, un tad izlasu. Es skatos uz atlētiem, uz sportistiem, ar ko mēs potenciāli varētu izveidot sadarbības, un kur arī viņi atrodas. Bet galvenokārt visi šie sportisti, lai arī no kurienes viņš nāk, no Austrālijas vai no kurienes, viņi tāpat koncentrējās kaut kādās noteiktās vietās, respektīvi kūrortos vai nu, konkrētās valstīs, jo, pieņemsim, tur ir silts vai tur ir kalni, ja? Viņi vairāk vai mazāk visi no pasaules ir tā vienā vietā, un tad mēģināt noķert kādu šo te cilvēku, izveidot ar viņu kontaktu un izveidot potenciāli arī sadarbību. Līdz ar to tas nav tā, kurā valstī es tagad došos, bet svarāk ir, kur tagad būs, ko tu tagad darīs. Varbūt varam satikties. Mans amats Erdogā ir video satura radīšana. Es esmu principā tas cilvēks, kas kopā ar savu kolēģi Mārtiņu domājam, ko filmēt, kur filmēt, ar ko filmēt. Un jā, nu mēs, kā jau Jānis minēja, tikko bijām Zviedrijā pie profesionāliem wakeboardistiem. Iepazināmies ar viņiem, veidojām šīs te attiecības, lai varētu varbūt veidot kaut kādu ciešāku sadarbību nākotnē. Šajā reizē mēs braucām vienkārši tā kā uz testu. Reālā vidē ar īstiem atlētiem, nevis paši te savā testfildā, bet reālā vidē, jā. Un bija ļoti forši, visi bija ļoti priecīgi, viss mums sanāca. Un kas, ir tā, kaut kā. Kas ir tas, kas sākumā nesanāca? Lielākā ķēpa? Es lielākā ķēpa? Nu nav tāda viena liela ķēpa, ir daudz mazas, mazi tā kā pakāpieni, kur, jā, aiz kā mēs aizķeramies. Mums viss korpuss bija 3D printēts, viņš viss lidoja forši. Mums atnāca rokas, pirmās, kas ir izlietas īstajā plasmasā. Mēs uzlikām viņas virsu un helikopters vienkārši nelidoja. Viņam sakrita rezonances frekvence ar korpusu un viņš vienkārši viss nenormāli vibrēja. Un tas bija tāds sakal ātrās izmaiņas un pārdomas, ko mainīt formu. Mēs nevaram mainīt, mēs varam mainīt materiālu. Mēs nomainījām materiālu, sagaidījām, kad viņš atnāks. Turējām īkšķis un tas bija īstenībā tāds svarīgs mirklis. Kad šī komanda nāca klājā ar savu pirmo produktu, bezpilotu lidaparātu AirDog, kas autonomi seko sportistam un filmē to ar GoPro sporta kameru, kā jebkuram uzņēmumam Latvijā bija jāizdomā, kā saņemt finansējumu? Lai uzsākt kaut ko šādu, vajag ļoti nopietnu finansējumu. Mēs loģiski strādājām ar visām iespējām Latvijā, kas ir inkubātori Eiropas atbalsts. Bet ar to nav pietiekoši, lai saražģītu kaut ko pasaulē unikālu. Tāpēc mēs meklējām, kas ir līdzekļi un veidi, kā atrast papildus finansējumu pasaulē, un atradām šo platformu, kas ir Kickstarter, ir arī vēl pāris platformas, kur daudzi jauni uzņēmumi tieši parāda sevi un tā kā iegūst klientu atbalstu. Klienti nopērk šo produktu, tā kā gaidot viņu pēc tam pusgada vai gadu. Un tas ir ļoti būtisks, ļoti labs tāds atspērienu punkts daudziem uzņēmumiem, ir sevišķi, kas ir tehnoloģiski, jo tomēr saražot šādu produktu, tas ir gan laiks, gan daudzas stundas izpētē, gan arī pietiekoši dārgas detaļas iekšā, lai viņu salikt kopā. Tā kā šajā ziņā, es teiktu, jebkurš uzņēmējs, kas darbojās sfērās, kas ir kaut kādā veidā saistīts ar tehnoloģijām, viņš meklēs gan finansējumu sākotnēji, draugu paziņu un savā maciņā, tad inkubatoros, tad potenciāli atbalsta programmās un arī eventuāli arī veidos kā klienti var šo produktu nopirkt tā kā caur Kickstarter platformu vai kādu citu. Jā. Idejas autors Edgars Rozentāls, sastopot sporta cienītājs, saņēmis vislabākās atsauksmes multirotoru idejai. Bet kur lai ņem tos gudros prātus, kas izveidos mobilu un drošu ierīci? Viss, kas šeit ir tapis ar Latvijas komandas galvām, rokām. Protams, mēs esam sazinājušies ar ekspertiem visās pasaules valstīs. Mums arī pat detaļas nāk no visas pasaules valstīm. Bet tas tā kā tā pati pamatkomanda ir no Latvijas un Latvijā bāzēta. Ja ir kāds cilvēks, kam šis viss ir ieinteresējis un kas ir ar IT programmēšanas tā kā pamatu, mēs būsim priecīgi viņu aicināt komandā, jo mēs ļoti labi zinām, ka nākotnē būs AirDog 2, AirDogam būs vajadzīgas jaunas funkcionalitātes, un mums tik un tā būs komandai, kā komandai jauga, būs jāņem klāt jauni cilvēki, lai visas jaunās vajadzīgās lietas ieviestu arī uz priekšu nākotnē. Ja vēl izdodas atrast to IT sfēru kopā ar tā kā savu hobiju, kā mūsu gadījumā, mēs paši tiešām ejam ārām, braucam ar
ar wakeboardu, ar kaitu, ar mountain bikeiem, tad vispār izcilies. Tad ir gan tavs hobijs, gan tavas zināšanas, tā kā viss sanāk tādā lielā, ļoti jaukā projektā. Mums katru nedēļu, trešdienas rīta, 7:00 no rīta, savācās tie, kas grib, un tā ir lielākā daļa, savācās Monster parkā, kur mums ir skateparks pašiem sev un visi brauc ar dēļiem. Arī tie, kas līdz šim nemācēja to darīt. Viņam tas ir interesanti, kolēģi palīdz, pastāsta vai ko, un visi vienkārši 7:00 no rīta pieceļās, pirms darba aizbrauc uz skateparku, noskaito un brauc uz darbu pataisnā. Darbā duša, viss kārtībā. Par mums ir, mums, piemēram, interesējās ASV slēpošanas izlase. Par mums mēs runājam arī ar Latvijas snowboarda izlasi par to, ka nu, šis ir darba instruments trenerim. Ir virkne sporta, kur ir svarīgi sportistam izsekot līdzi un pēc treniņa analizēt, kāds ir bijis brauciens, kādi bijuši kaut kādi trīki, kaut kādi elementi trasē, kas jāņem vērā ir. Draugam, tāt Armandam, Armand, filmē man lūdzu visu dienu. Reizēm sanāks pārsvarā nē. Palūgt Erdogam, lūdzu filmē man visu dienu, tikai nomēna bateriju un filmē tālāk, lūdzu Erdogs to prieku darīs. Un tāpēc sports ir tā sfēra, kas ir gan pietiekoši prasīga, gan arī ļoti bieži individuāla, un šobrīd pasaulē nav tāda risinājuma, kur cilvēks var individuāli un ērti sevi filmēt darbībā. Airdog darbības princips ir vienkāršs. Sportists uz rokas vai pie ķiveres piestiprina pulti, kur aizseko aparāts. Lai nodrošinātu šo sekošanu, tiek izmantot sarežģīti algoritmi, GPS, Bluetooth, akselometri, barometrs, autopilots un citas sistēmas sastāvdaļas, kas savienots ar jaudīgu procesoru un programmatūru. Pirmais Airdog pacēlās kādā Rīgas parkā, citi ir krituši un pazaudēti. Līdz ilgstošu izmēģinājumu rezultātā tāpēc tas, ko redzam. Es domāju, tad, mēs stāvēsim tur, tad jā. Rekuru noliek šeit un tagad mēs ejam. Pilnīgs fokus ir uz sportu, jo šīnī sfērā mēs esam pirmie pasaulē. Ir citas sfēras, kur ir citi jau uzņēmumi, kas jau darbojas gadiem, bet šīnī sfērā mēs esam pirmie, pa ko ir prieks, un tāpēc arī ļoti fokusēt ejam varbūt uz būtiski šaurāku nišu, bet uz tādu nišu, kas ir pietiekoši svarīga sportistiem un atlētiem un vienkārši sporta entuziastiem. Vienmēr ir izvēle ražot kaut kur Āzijā vai tepat Latvijā. Stāst viens no uzņēmuma līdzīpašniekiem Jānis Proģis, kas par savu komandu saka arī vēl lūko. Kā saražot pasaulē lietu, kas vēl nav pasaulē tapusi nekur. Un mums, protams, bija izvēle vai doties uz Āziju un Ķīnu vai meklēt risinājumu Eiropā. Mums bija tiešām liels prieks saprast to, ka mums ir kopēja valoda ar Hanza Matrix uzņēmumu rūpnīcu, kad viņi spēja būt mums labi partneri, kad spēja mums tepat Latvijā saražot šo produktu, kas ir unikāls pasaulē šobrīd. Bet kāpēc Latvijā? Tik viegli taču ir aizbraukt un no tālienes kritizēt šeit palikušos? Tu jau esi tas, kas veido savu pasauli. Un ja tu domā tā, kad viss ir slikti un tur ir labāk, nu, tad tā arī būs. Tas ir atkarīgs no individu. Es uzskatu, ka Latvija ir ļoti forša zeme. Man ļoti paveicies, kad es varu piedalīties šajā projektā. Bet man, protams, arī patīk ceļot. Bet tā, kad es esmu ceļojumos ilgāk laika, man tāpat gribas atgriezties Latvijā. Un es jūtu šo te mājas sajūtu šeit. Savās Latvijas ārēs. Un kad šie puiši bija nonākuši tik tālu, kad vajadzēja meklēt ražotājs, tos atrada Latvijā, Ventspilī. Ogres Hansa Matrix grupas uzņēmums pirms 7 gadiem izveidoja Ventspils elektronikas rūpnīcu, ko dēvēja par VEF. Uzņēmuma vadība atklāt stāsta, kā ar augstskolas inženieru diplomu, vien nepietiek, lai strādātu globālajā tirgū un šajā uzņēmumā. Ja runājam par šo ēku, tad ir izlikts Hansa Matrix, pirms tam bija Ventspils elektronikas fabrika. Jā, nu, ko tas nozīmē? Jā, tas tieši to pas arī nozīmē, ka Ventspils elektronikas fabrika ir mūsu uzņēmums, grupas uzņēmums, kas šeit operē. Esam modernizējuši iekārtas, plānojam, ka mēs varētu arī paplašināt, vēl vienu līniju uzstādīt, par cik no vieta mums būs, kur attīstīties. Kāds ir modernais uzņēmums? Modernais uzņēmums ir tāds, kurā ir labas darba vietas, ir interesants darbs, ir darbs ar modernām tehnoloģijām, un arī šie te produkti tiek eksportēti. Nu, faktiski Latvijas tirgus ir pietiekami maziņš, lai uz to nekoncentrētos vairāk domāt par Eiropas, Amerikas un Āzijas tirgiem. Un tas ir tas, kas šobrīd no Ventspils augstā tehnoloģija parka arī tiek gan pakalpojumi piedāvāti starptautiskiem partneriem, gan arī tiek ražot dažādi elektroniskie produkti.
Mēs atrodamies vietā, kur izvietota Ventspils elektronikas fabrika. Šīs lūk ir iepriekšējās līnijas, kas sāka darbu pirms 7 gadiem. Produkcija netiek uzglabāta, šeit nav noliktavu telpa. Viss ļoti ātri tiek nosūtīts pasūtītājiem, gan uz Skandināviju, gan uz Ameriku un pat uz Āziju. Šajā vietā pa kreisi no manis ir jaunās telpas, jaunais uzbūvētais komplekss. Ventspils elektronikas rūpnīcas pirmajos 7 darba gados strādātais skaits tiešām strauji audzis, tāpēc šis telpu paplašinājums ļoti gaidīts. Tie, kas strādā uz līnijām, ir ventspilnieki, mūsu paši cilvēki un tuvāk apkārtni kope, es nezinu, no gāli. Interesanti es pamanu, ka ļoti daudz meiteņu, daudz gados jaunu sieviešu. Tāpēc, ka tas ir sieviešu darbs, tas ir domāts tiem, kam patīk ar rokdarbiem knibināties. Tas ir sīki, smalki, pacietīgi, katru dienu 8 stundas. Vīrieši to nespēja, diemžēl. Es domāju, ka mēs tūlīt diezgan strauji kādiem 120-130 pieaugsim. Jo mums ir mums arī pasūtījumi, kam vajadzīgi šies darba rokas visas. Jā. Jūs tādu pašsaprotamu teicāt, mums vajadzīga apmācība. Tas nozīmē, ka lai kāds arī nebūtu diploms elektronikiem, viņš vienalga ir apmāt. Nu jā, diploms ir liecina par kaut kādām teoriskām zināšanām kaut ko apgūtu, bet ar, lai strādātu konkrētu darbu, jums jau jāapmācas kaut kāda specifika, kas tas, nu, ļoti daudz kas iemācās. Apmēram vienu gadu, inženieriem prasa vienu gadu, lai viņš ieietu, teiksim, strādāt ražošanā noteiktā pozīcijā. Ja mēs runājam par darbinieku, kas kaut kādas operācijas veic, tad mēs parasti sakam pa 1-2 mēnesim pietiekami. Jūs pagājušajā mūsu intervijā teicāt, nē, ka jūs neuztrauc krīze Krievijā, ka jūs tomēr tirgus ir pavisam citur. Joprojām paliekat pie šiem vārdiem? Jā, mēs Krievi neesam saistīti nekādā veidā. Nē, nu mums ir, mēs šobrīd jaunie klienti, kas nāk mums tirgus Amerikā jaunajam produktam ir, plus tādi tie, kas potenciāli šeit varētu nākt, un tas ir vai tā ir Ziemeļvalsts, vai tas ir reāli. Jā, nu, Rietuma Eiropa, jā. Jaunā Ventspils elektronikas centra ēkā izveidojušies 4 īrnieki. Hansa Matriks rūpnīca ir tikai viena no tām, kas stabili konkurē ar līdzīgām Ziemeļvalstīs. Arī citi īrnieki atzīst, ka savai produkcijai noiet neredz austrumos, bet gan rietumos. Elektronikas tirgus esot milzīgs un perspektīvs. Ja pastāsta oficiālo Latvijas statistiku, tad elektronika ar par 40%, pat vairāk kā 40% lielāks algas nekā Latvijas rūpniecībā vidēji. Un tas ir viens no tiem iemesliem, kāpēc mums arī interesē Ventspili attīstīt šo nozari, jo tādā veidā veidojas labas darba vietas. Līdz ar šādu augsto tehnoloģiju parka izveidi darbinieku skaits uzņēmumos pieaugšot 2-kārši. Tomēr šobrīd Latvijas ražošanas un eksporta apjoma joprojām vismaz uz pusi atpaliek no vēlamā. Spilgtākais noteikti bija Las Vegas izstāde Consumer Electronics Show 2015, kas bija nenormāls stress mūsu visai komandai. Mēs vēl 31. decembrī 6. vakarā bijām sniegā ārā testpildā, kaut ko vēl mēģinājām pielabot pēdējās detaļas pirms izlidošanas uz Ameriku, ko arī veiksmīgi izdarījām un ierodoties tur, tu redzi visu to. Tu nenormālo izmēru, kas tur ir, tu ieeji zālē un tu neredzi viņai galu, un tur cilvēki ir tik daudz un beigās saņemt vēl šo te apbalvojumu kā labākais izstādes helikopters, jeb drons. Uzreiz ir tāds patriotisms, mēs arī taisījām bildes, aicinājām mūs atbalstīt un mēs dabūjām vēl otro vietu kā vispār izstādes produkts. Ne jau kategorijā, bet overall tā kā vērtējumā mēs ieguvām otro vietu, pateicoties Latvijas iedzīvotājiem, kas aktīvi atbalstīja savus tautiešus ārzemēs. Tas bija tāds, teiksim, tā emocionālākais brīdis šajā gadā. Mēs Las Vegasā vinnējām visas pasaules mērogā, esot konkursā pret lielajiem pasaules grandiem, kas ir miljardu kompānijas. Balu, kā armastējies labākais drone, labākais starp drones un robotikas. Tā kā gan multirotor, gan vispār robotu kategorija, mēs tikam atzīst par labāko produktu pasaulē Las Vegasā. Un, Armands minēja, ka balsojumā par interesantāko produktu visā izstādē ar Latvijas atbalstu mēs ieguvām otro vietu, uzvarot Sony, BMW, Samsung. Visas pasaules grandus, sēdeks bija otrs populārākais produkts visā izstādē, kas bija tā kā wow. Tie visi bija kaut kur iekšā iestumti tajā vienā kategorijā, kur ir multirotori, ja? Tad mēs bijām ārā ar
ar jūras konteineriem, ar mini rampu, ar Madora apsi. Skateboardisti, kurš skeitoja pa rampu un vienkārši ar to es arī domāju, mēs paņēmām šo te, šos cilvēkus ar nu, tādām emocijām, kad mēs esam diezgan pārdroši. Mēs esam jauni. Bet tikmēr Armands Alps multirotori ir mēģinājis dažādās vietās. Un tā ir iespēja satikt savējos tos, kas novērtē, cik būtiski iemūžināt to vienīgo, to unikālo lēcienu brīdī, kad esi viens. Šis tas ir atnācis sapnī. Šis tas treniņā. Bet pārsvarā viss, ko, kas tiek darīts pareizi, būs interesants. Respektīvi, ja vieta un sportists ir interesants, tad arī materiāls gal galā būs interesants. Mēs varētu šajā te laukumā censties kaut ko izdarīt, bet es nezinu, vai tas būtu super interesanti, jo vienīgais, ja mēs iesaistītu šo te kuģi, tas būtu noteikti kaut kas interesants. Bet vietai un cilvēkam ir ļoti liela nozīme, un arī tas, uz ko mēs šobrīd ejam, ir šī te konkrētā atlēta, jeb cilvēka stāstīšana, jo katram ir savs stāsts. Vienam tas ir stāsts par to, kā viņš grib sevi uzlabot sportā, citam tas ir stāsts par to, kas viņš ir vispār, jo viņš sevi asociē ar kaut kādu tā, un konkrētu lietu, piemēram, sporta veidu, sērfu vienalga. Un šie, gal galā mēs nonākam pie tā, ka katram cilvēkam ir savs stāsts, savu motivāciju darīt to, ko viņš dara. Un mans mērķis varbūt arī ir to parādīt caur video. Un tāpēc mēs meklējam šādus te interesantus cilvēkus, kas varētu potenciāli radīt šādu stāstu. Ja tu taisītu par sevi, tad ar ko, kāda būtu asociācija ar tevi? Kas tas ir? Tas ir tas puisis, kas iet uz dējām un jāier zirka un kur tur? Vai tas ir puisis, kurš ar dēli veic kaut kādu sarežģītu figūru? Ja tas ir puisis, kurš sēž un sarauc spieri un mēģina video rindu salikt? Kas ne, drīzāk jau tas otrais puisis, kas uzkāpa tajā kalnā un nobraukt lejā vai pats kaut ko darīt. Un, man bija arī tāda Zviedrijā tikko, kad bijām. Tāda forša sajūta, kad es beidzot pats varu sevi uzfilmēt. Tas produkts jau nu, ir tik tālu attīstījies, kad es aizbraucu uz Zviedrijā pie šiem te atlētiem, es arī veikoju, nu, kas ir, uz kuriem es skatos arī tā kā viši no apakšu, jo viņi ir top līmeņu čaļi, kad es viņu veikparkā, viņš ir privāts, protams, var uzveikot un sevi nofilmēt ar AirDog. Nu, man, priekš mans tas bija nu, tā kā superīgi laimīga diena. Tā skaistā dzīve, ja? Jā, tas bija tas, kad jūties dzīves, protams. Vai tev ir bērni? Jā. Vai tu gribētu, lai bērni nodarbojās ar sportu un ir tāda ar kādu? Nu, es jau šobrīd, man meitē ir 2 gadi un 2 mēneši, un es jau šogad ar viņu braucu ar wakeboardu kopā. Viņai ļoti patīk ūdens, viņai nav baila, un es nevēlos viņu grozīt kaut kādā konkrētā virzienā, bet skatīties, kas viņai patīk, un tur viņu arī atbalstīt. Nu, šajā gadījumā viņa redz, ko es daru, un viņai ir interesanti, un viņa arī mēģina darīt to kopā ar mani, nu, tas ir ļoti forši. Mamma mūs atbalsta, viņa filmē mūs, kamēr mēs braucām, tā kā es domāju, tur viss kārtībā, mēs esam vienkārši traks pāris. Apmēram 2 kg smagais lidaparāts ar GoPro kameru ir jaunais pasaules produkts brīnums, ar ko Latvija varēs lepoties. Tā nenotikt, ja vienā komandā neapvienotos elektroniķi, mākslinieki, menedžeri un IT speciālisti, piemēram, Armands vienā jaukā dienā pamaļķ savu darbu bankā un pievienojās komandai. Pēc izglītības es esmu finansists, beidzis banka augstskolu, strādājis bankā. Sapratu, ka tur vairs negribu atgriezties, jo man interesē ekstrēmie sporta veidi, kā arī filmēšana. Esmu daudz nodarbojies ar sevis filmēšanu un draugu filmēšanu, un vienmēr ir bijusi šī problēma. Un tad, kad es uzzināju, ka šāds projekts tiek realizēts vispār, es uzrakstīju, jo es pazinu cilvēkus komandā, es uzrakstīju, skatos uz jums uz baltu skaudību, kaut tas varētu būt jūsu komandā. Jā, tiešām, pirms tam šis puisis saņēmis baņķieru diplomu. Mācoties arī banka augstskolā, visu laiku kaut kā tas, man tas interesējas pats no YouTube mācījos lietas, kā jādara un kā jāapstrādā bildes, kā jāapstrādā video, un tas bija man tā kā hobijs, un man tas patīk vienkārši ar to darīt. Es jūtu, nu, es varu pazaudēties tā kā no sērijas, kad ir kaut kāda iedvesma, tu kaut ko dari, un tu vienkārši nejūti, kā laiks paskrien. Tu gribēji banka augstskolā mācīties? Nu, es nezināju, ko es gribēju. Man māte teica, pamēģini, laba skola. Patiesībā es nenožēloju īstenībā nevienu gadu, ko es tur nomācījos, jo es divreiz aizbraucu Erasmusā,
vienreiz uz Portugāles 4 mēnešiem, vienreiz uz Vācijas 4 mēnešiem. Tur es arī iegūtu daudz ko nu, priekš sevis dzīvē, esot kaut kur citā valstī. Un, arī nu, tā izglītība pat par sevi bija labi, jo nekad jau nenāk par sliktu šis te diploms pie sienas. Bet šeit ir tā, kad es pieceļos, jāiet uz darbu. Es tagad man zvan telefons, es jau saka, tu mājās nāks, vai 7 jau, vai 8. Ok, labi, čau, līdz rītdienai. Ir bijis arī tā, ka līdz 10.12. Ir bijis tā, ka 31. decembrī mēs ilgi sēdējām, vēl kaut ko darījām. Bet nevienu brīdi nejūtos pārstrādājies vai kaut kā tam līdzīgi, ja vajag brīvdienu, paņem brīvdienu, jo vairāk un mazāk mēs kaut kādā ziņā to daram paši sev. Nav tāda sajūta, ka tu to dari kādam citam, nu, tur bosam vai šefam, bet tu pats jūties kā daļa no šīta projekta, un tev ir ļoti liela motivācija un vēlme to realizēt, un lai arī tas prasa spēku, tur izturību, celties 4 no rīta, braukt kaut kur, ja, filmēt tur saulēktā golden hourā kaut ko noķert. Lidojums sajūta. Tā ir mūžīga vēlme, ko cenšas notvert jau no Ikaru laikiem. Tā liek radīt un neapstāties. Tas laikam ir vecāka nopelns, kā tev audzina. Ja tev audzina būtu atvērtam, aktīvam un tādam sabiedriskam, nu, tad tāds jau tur arī būs. Ja tev atstāja varbūt tā kā novārtā, nu, tad tu pats kaut kā veidojies. Nu, nē, laikam, nē. Bet viņi man vienmēr ir atbalstījuši. Lai arī mātei nekad nav paticis mans izvēlētais virziens ekstrēmie sporta veidi, jo viņi man ir vedus uz jāšanas sportu, uz taekwondo, uz klavieru spēli. Uz dejām neved? Principā, uz dejām, protams. Es principā es tā kā jau gandrīz gatavs džentelmenis, bet tāds ar dadzīšiem. Un, viņi man ļāv būt ar šiem te dadzīšiem un darīt to, kas man patīk. Protams, nu, mātei jau nepatīk, kad dēls tur sasitās jau vai ko. Bet tāpat laikā viņa nu, saprot, kad es to gribu darīt un viņa man atbalsta. Tie sporta veidi, ko es daru, tos nevar uzskatīt par treniņiem, kā mēs tur trenētos 100 metru sprintam, ja tur nosākam, tur iesildies vai ko. Tu visu laiku tā kā izaicini sevi pamēģināt kaut ko jaunu, protams, atstrādā zināmās lietas, bet visu laiku tu esi tāds tā kā robežiņas pamēģināt kaut ko jaunu. Un tā, kad sanāk tas kaut kas jauns, tev, protams, gribas, ka kaut kāds man būtu uzfilmējis, lai es varu tā kā iemūžināt to brīdi, jo ir īstenībā ir daudz triku, ko es varbūt pat vienreiz mūžā uztaisīs, nu vai trīsreiz, vienalga kad, bet vairs neesmu viņu uztaisījis nekad. Tikmēr virs galvas mums mierīgi dūca gaisa suns, pirmais pasaulē.